Alfa notika lekcija, kā tu domā, vai Dievam ir plāns tavai dzīvei. Un cilvēki dalījās savās domās, mazajā grupiņā runājās savā starpā, un es sēdēju, un visu laiku bija doma, neatver muti, nesaki neko, sēdi, un šādi te man šīs te domas, un tad viena kalpotāja pagriezās, un kā tu domāji? Vai ir Dievam plāns uz tavu dzīvi? Un es teiksim tā, es uzsprāgu, man atvērās mute, un atvērās acis, asaras, un es vienkārši sāku visu šo te stāstīt gan. Vai tiešām, es nezinu, vai Dievam ir plāns uz manu dzīvi, bet šobrīd mans plāns ir to, kad es nevēlos būt šai pasaulē ar pilnu apziņu. Es ļoti vēlējos sajust prātā. Nedomāt, nezināt, nejust. Es augu parastā padomju ģimenē, savā ziņā parastā, kurā, kā ļoti daudzās arī varbūt padomju laika ģimenēs, bija arī alkoholisms iekšā. Tēvs man bija alkoholiķis, māte ar tēvu izšķīrās. Bet mammai mamma varētu teikt tā, netik ļoti varēja tikt galā ar savu dzīvi. Viņai vairāk vajadzēja palīdzību no malas, lai emocionāli tiktu ar to dzīvi galā. Un tā sanāca, ka es tā kā no 12 gadiem sāku rūpēties par savu ģimeni. Emocionāli viņu noturot. Gan emocionāli, gan arī varbūt tās ne finansiāli no sākuma, bet emocionāli ļoti daudz par sadzīvi rūpējos par to, jo mamma bieži vien iekrita šajās te savās slimības slazdos atkal par to nevarēšanu cīnīties. Un ja man dzīvē sanāca tāds vēl, kad pusauģi ir pusauģi, un mani nepieņēma tādu, kāda es esmu, mans izskats kādam radīja vēlmi apsmiet, Tā laikam bija pirmā, kad es lūdzu palīdzību tā kā saviem vecākiem un brālim vecākiem, ka par mani smējās, varbūt palīdzēsiet. Un tad arī viņi nemācēja uz to reaģēt, viņi nezināja, kā to palīdzēt. Un vairāk mācīja to, ka tev jātiek pašai ar to galā. Un kad neklausies vienkārši un tā es sapratu, ka man jācīnās tālāk pašai. Man atkal nav kam palikt palīdzību. Un tā tas iemācīja, kad es pati nolemju un es pati daru. Es pati nolemju un es pati daru. Un vai tas sanāk vai nesanāk, tas ir atkarīgs tikai no manis. Tas nav ne no viena atkarīgs, tā es tiku mācīt. Jā. Tādu teicienu, es tevi mīlu. Meitiņ, vai māsa, es tevi mīlu, mēs nelietojām ģimenē. Un man šķiet, ka arī es neatceros varbūt tās arī apkārtējās ģimenēs tādus. Šīs te frāzes lietojumus mēs tā kā nedzirdējām arī sabiedrībā. Un ļoti daudz man nācās tagad padomāt, es esmu pirmskolas skolotāja, un mums ir jāmāca bērniem sevi novērtēt, savus darbus novērtēt, pašam sevi novērtēt. Un es daudz aizdomājos par to, ka es to neprotu pati pret sevi, un es tā arī neesmu nekad audzināta, ka mēs drīkstam sevi novērtēt. Neviens cits, nu kur nu vēl tu pats to atļausies sev tagad kādam publiski teikt, kad, kā saka, es esmu skaists, es esmu brīnišķīgs, es esmu Dieva mīlēts bērns. Un tad šī sajūta tevi iesakņojās, ka tev tu neesi. Tu nedrīkst iet un kādam pateikt, es esmu brīnišķīgs, un tev vairāk visu laiku ir jābūt klusiņam un malā un neliec citiem acīs. Jā. Tā laikam tā izveidojās. Un tad tev sanāk, ka tu nevis, tev jādara ļoti, ļoti daudz kas, lai tevi kāds novērtētu, lai tevi kāds varbūt pateikt šo te un izteikt, ka tevi mīl. Un tad varbūt tāpēc arī tā sajūta, kad ir jācīnās pa dzīvi, nevis jādzīvo viņa, jācīnās, izveidoja to, ka
Nu, kad, ja nāk nelaime, vai lai nāk kaut kas, kaut kāds grūtāks notikums dzīvē, kad tu viņu, kad tu nevari prasīt to palīdzību, jo tev jau, tev, tā kā saka, tev ir pašam tas jādara, jo no šī te, šī sajūta, jā, ir vienmēr bijusi, kā saka, tu nevari lūgt palīdzību, jo katram ir savas problēmas, un tev jātiek ar savām problēmām pašam, un neviens tev neteiks, kā saka, kad es tev, ka tu esi, ka tu esi vērtīgs, lai tev palīdzētu. Iepazinos ar savu vīru, un ja tu cilvēks esi, kurš bijis tā, ka tev visu laiku ir vairāk teica, ka tu neesi tik vērta, lai ar tevi, lai tevi draudzētos, lai ar tevi paskatītos, ka tu esi brīnišķīgs cilvēks, bet vairāk ar tevi pasmietos, tad ja atnāk kāds cilvēks, kas tev saka, ka tu esi skaista, tu akli skrien uzreiz ar viņu kopā. Un tā arī man sanāca, kad mēs ļoti, ļoti strauji un ātri bijām kopā. Nu, tad droši vien tas bija Dieva plāns, ka mums tā jābūt ir. Tā pamazām notikumam pa notikumam man sanāca, kad visu laiku tāds, tad sanāca, kad māja mums nodega nelaimes gadījumā. Un tev jāsavācās atkal bija tā, ka lai ģimene var dzīvot tālāk un bērns. Un tad bērnam atklāja, ka mans bērns, atklājām pamazām arī, ka bērns man ir ar īpašām vajadzībām, kas atkal liek citus pienākumus un pastīties uz dzīvi. Un kā saka tāds, vecmāmiņa kļuva aprūpējama un tēvam atklāja vēzi. Un tā kaut kā pamazām tu vienkārši sapratu, ka es esmu pilnīgi viena. Ka man jātiek ar šo te galā, jā, un tam beigu posmam bija vīrs to vairs nevarēja izturēt to visu dzīvi. Viņš atrada cīņas veidu alkoholu un arī kļuva par alkoholiķi ir kļuvis. Un tā tas tā cīņa tā arī. Tāpēc bija šī tā doma, kad man ir jācīnās vienai, jo citiem jau arī neinteresē, ka tev ir kaut kāds nelaimes. Un, kā saka. Un jo ir grūti ar citu, tā kā... Nu, man tā bija mācīts, ka dalīt, ka nav ko citiem ar savām bēdām uzbāsties. Jā, un šai 2019. Gada sākumā es ļoti, ļoti nobijos, jo es pēkšņi sapratu to, ka man vairs nav spēka cīnīties. Neko negribu vairs. Es negribu domāt, es negribu just. Es neko vairs negribu. Un... Tas lika ļoti, ļoti nobīties, jo ja es necīnos, tad es nedzīvoju, man tā bija tas priekšstats pa dzīvi. Un garām ejot, kāds cilvēks man pastāstīja, kad Carnikavas laivu mājā notiks alfas kurs. Un jau pirms 10 gadiem mana māsa izgāja alfas kursu vecās Ģertrūdes baznīcā, un es atceros, cik viņa bija gaiša, cik viņa bija piepildīta tajā laikā. Tas bija mans 40 gadu dzīves gads, 40. Dzīves gads. Un līdz tam, ejot lēnām no šīta dzīves kalna lejā, bedrē, es atcerējos filmas Maskavā asarām netic, tādu fragmentu, kur bija šāda frāze, kad meitenīte, kāpēc tu raudi, pēc 40 dzīve tikai sāksies. Un man tā frāze bija kā tāds gaismas stars. Es pat nezinu, kāpēc es tam pieķēros, bet es tik ļoti ticēju, ka pēc tiem 40 gadu jubilejas, ka man viss mainīsies, ka es tiešām ļoti, ļoti pieķēros tai frāzē. Un es ļoti, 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 ļoti gaidīju savus 40 gadus. Un jā, tie Dieva ceļi ir neizdibināmi un tiešām... Pateicība Dievam, tā arī sanāca. Jā, 19. Gada janvārī es nosvinēju savus 40 gadus. Un sākot no februāra,
Man šī februārī bija šīs te alfā, šis te varētu teikt notikums, kad pirmo reizi cilvēki par mani lūdz, un kad es sāku sajūtu šo te izmaiņu un sāku tā kā noticēt tam, ka tas, ka viss pozitīvais arī var notikt ar mani, tā teiksim. Es ļoti vēlējos sajūt prātā. Nedomāt, nezināt, nejust. Es nebiju varbūt tik drosmīga, lai fiziski padarītu savu galvu, bet es biju tur, kad es biju gatava. Un tad šis te šokējošais moments, kad cilvēki vienkārši klusējot piecēlās, šie te kalpotāji un arī pārējie, kas mēs bijām visi pie galdiņa, un viņi tiešām pienāca klāt, uzlika šīs te rokas man virsū un sāka lūgt. Sāka lūgt, vienkārši skaitīt lūgšanas par mani, par manu dziedināšanu, par manu paļāvību uz Dievu, par manu mierinājumu. Vienkārši skaitīja lūkšanas, un es tiešām vienkārši šokēti stāvēju, kad, un klausījos un raudāju, kad savā ziņā sveši cilvēki vienkārši lūdz par mani, vienkārši lūdz. Ja tu viens sarunājies ar Dievu, jā, tas ir klusi un intīmi, bet ka lielāks spēks un atbalsts, protams, ir, ka daudzi lūdzu par tevi, kopā lūkšanas, jo kā vienu zariņu mēs varam pārlaust, bet ja mēs paņemam lielu zara bunti, to pārlaust nav tik viegli. Un ja stāsti par dzīvi tagad, tad man prātā vienmēr nāk tāds salīdzinājums par rožadārzu. Kad bieži vien saka, dzīve nav rožadārzs, bet es gribu teikt, nē, dzīve ir rožadārzs, dzīve ir liels rožadārzs, jo rozēm ir arī ērkšķi. Daudz ērkšķi, un jo lielāka roze, jo lielāka ērkšķi. Un tie varbūt ir tur apakšā, bet rozēm ir arī lieli un smaržīgi ziedi un visdažādākās krāsās. Un dzīve šobrīd, kad esmu iepazinusi Dievu, kad esmu kopā ar Jēzu Kristu, viņš ir šis te rožadārs, kurā ir ērkšķi, ir dzīves grūtības, bet ir attiecības ar Dievu, un ir šī te palīdzība, un šis te gaišums un vieglums, tā man gribas teikt. Man ļoti liels prieks par tiem cilvēkiem, kas nāk uz Alfu nesāpju vadīti. Es viņus tiešām bet nāk priecīgu notekumu vadīti, jo grib laulāties vai kļūt pa krustvecākiem. Es ļoti par viņiem priecājos, bet ļoti dziļi izjūtu tos cilvēkus. Es sajūtu, kuri nāk, lai strīdētos, lai apgāstu to, ka tas nav viss labi. Gribās, lai vairāk ir tie, kas nāk priecīgu notikumu, bet, nu, kā es saku, savā paspārnē bieži vien gribās paņemt tos pārējos, un tos es tā kā izjūtu, jo tāds sanāca mans pavērsiens, mans dzīves pavērsiens.